Bet nu pie citām dienas aktualitātēm. Ja nu sanācis nonākt bezdarbniekos, bet vienlaikus veicat arī kādu radošu darbību, piemēram, publicēt rakstus, dzejoļus vai fotografēt un par to saņemat autora atlīdzību, noteikti pārliecinieties, vai esat noformējuši pašnodarbinātā statusu. Pretējā gadījumā pārdesmit eiro honorāra dēļ varat zaudēt pienākošos pabalstu. Tematu skaidro Ģirds Zvirbulis. Vai drīkst saņemt bezdarbnieka pabalstu, vienlaikus saņemot autora atlīdzības? Sociālajā tīklā Twitter jautā lietotāja Ksenija, kas maija sākumā izbeidza darba attiecības ar līdzinējo darba vietu un noformēja bezdarbnieka statusu. Viņa pagūs saņemt vienu bezdarbnieka pabalstu un drīz pēc tam ziņu, ka tas būs jāatmaksā. NVA deva man ziņu, ka mans bezdarbnieka pabalsts ir anulēts, jo viņš man nemaz nebija pienācies, un līdz ar to tā kā post faktum ar atpakaļējošo datumu, es sev bezdarbnieka statusu biju zaudējis tajā brīdī, kad es viņu ieguvu, kas nozīmē, ka pabalsts man būs jāatmaksā. Iemesls bezdarbnieka pabalsts saņemšanas laikā Ksenija saņēmusi nelielu autora atlīdzību, kopā nedaudz virs 100 eiro par saviem publicētajiem rakstu darbiem. Kā noprotams no diskusijas sociālajos tīklos, līdzīgā situācijā nonākuši arī citi radošie bezdarbnieki. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā skaidro, šādu kārtību paredz likums un nav pat svarīgi, cik liela bijusi autora atlīdzība. Ja mēs tā pavisam vienkārši runājam, tad pamatprincips ir, tad neviena sociāla apdrošināšanas pabalsta saņemšana, tie, kas ir pabalsti, ko mēs aprēķinu iemaksām, ja? Slimības pabalsts, bezdarbnieku pabalsts, vecāku pabalsts, nav savietojami vienlaicīgi. Pabalsta saņemšana ar ienākumu gūšanu nav savietojami. Vai es saņemu pabalstu, vai es gūstu ienākumu. Taču aģentūras pārstāve arī norāda, ir veids, kā bezdarbnieka pabalstu un autora atlīdzības drīkst saņemt vienlaikus. Proti, bezdarbniekam jānoformē sev pašnodarbinātā status un autora atlīdzības nedrīkst pārsniegt valstī noteikto minimālo algu, šobrīd 620 eiro. Ksenija pašnodarbinātā statusu nebija noformējusi. Situācija vēl absurdāku dara fakts, ka sieviete jau piesakoties bezdarbniekos bija informējusi Nodarbinātības valsts aģentūru par savu radošo darbību un jautājusi, vai autora atlīdzības nebūs šķēslis bezdarbnieka pabalsta saņemšanai. Man konsultants apstiprināja, ka jā, tas ir iespējams. Un līdz ar to ar mierīgu sirdi es pieteicos bezdarbnieka pabalstam un iegūtu bezdarbnieka statusu un saņemu ar pirmo bezdarbnieka pabalstu. Konsultants esot paskaidrojis, ka autora atlīdzības nedrīkst būt lielāks par valstī noteikto minimālo algu, bet nav minējis ne vārda par nepieciešamību noformēt pašnodarbinātā statusu. Šobrīd Ksenija konsultējas ar savu juristu un mēģinās apstrīdēt bezdarbnieka statusu anulēšanu. Savukārt Nodarbinātības valsts aģentūra veiks iekšējo pārbaudi, vai tiešām tās darbinieki snieguši klientiem nepilnīgas konsultācijas un sola uzlabot skaidrojošo darbu. Nodarbinātības valsts aģentūra kopā ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru kopīgi strādājam pie jauna skaidrojoša informatīvā materiāla klientiem un vienlaikus apmācām arī mūsu darbiniekus par dažādām situācijām, kādas var veidoties klientiem, kuriem ir bezdarbnieka status, lai nerastos šādi pārpratumi. Diskusija Twitterī sasniegusi arī labklājības ministri, kura sola rosināt diskusiju par likuma izmaiņām, lai vienkāršotu šo sistēmu. Viņas prāt, bezdarbniekiem varētu ļaut vienlaikus ar pabalstu gūt arī citus ienākumus, kas nepārsniedz noteiktu slieksni. Mums būtu jānovienojas, kas tad varētu būt tā summa, līdz kurai iespējams cilvēku var šādu atlīdzību saņemt, protams, lai viņi ļaunprātīgi arī neizmantot sistēmu, bet kas būtu tāda pieļaujamā, nu, summa. Manuprāt, būtu jēdzīgi, ja vai, nu, tas ir kaut kāds, šobrīd mums ir garantētais minimālais ienākums. Nu, kaut kāds limits, par ko mēs varētu arī vienoties, ka līdz tam pieņemsim, ja cilvēks tur arī kaut kādas naudiņas saņem, viņš var arī turpināt saņemt bezdarbnieku pabalstu, bet, protams, ja tās summas ir lielākas un ir skaidrs, ka viņš no tās arī var dzīvot, nu, nezinu, tie pāris tūkstoši, tad tā ir pavisam cita situācija. Tad mums arī ir pamats vērtēt, nu, kad viņam varbūt arī šis status būtu jāatņem. Šādu ieceri labklājības ministra iecerējusi tuvākajā laikā pārrunāt ar finanšu ministru. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.